Re, viss ēters ir te! Noteikti piekritīsiet, mūs vienmēr iedvesmo meistro Raimonds Pauls, un šogad Ziemassvētkos viņš mums sūta savu jauno koncertu programmu Mierinājums. Tā Latvijas televīzijā būs skatām tūlīt pēc panorāmas, pats viņš gan šajo Ziemassvētkos aktīvi koncertē, un ar meistro un viņa jauno talantu Paulu Saju tikās Andrejs Valmārs. Satiekamies mūzikas namā Daile. Raimondam Paulam ir 8. Ziemassvēku koncerts pēc kārtas. Maestro un Daumans Kalniņš programmā Ziemassvēkos uzstāsies vēl rīt un parīt. Man stāsta, ka jūs pēc šiem koncertiem tomēr esat diezgan noguris. Jā, nu atklāt runājot, noturēt divas daļas jau koncertam man ir tiešām grūti jau. Un es te apsolīju, tie vēl tie vecie parādi, jau tie bija ieplānotie Ziemassvētku koncertu kopā ar Daumantu. To jādara, vienkārši būtu pietikt kādām 20-30 minūtēm tāds iznāciens kaut ko, kam ir to vēl var iziet. Tas arī var drīz beigties, ja? Bet tā skatu, tur jau viss tā man dzīve ir pagājis. Viņš šķirties jau ir diezgan grūti, es to saprotu, kā tas ir aktierim, kā tas ir, ka tu esi. Visu mūžu tur strādājis, tā tas ir, bet tik un tā ir, it kā jāļauj ir jauniem spēkiem. Ja? Raimonds Pauls Latvijas televīzijas skatītājiem koncertēs šovakar pēc panorāmas. Programmā Mierinājums 8 jaunas Raimonda Paula dziesmas ar jauniem Jāņa Petera dzejoļiem. Cik liela nozīme ir tam vārdam, koncertu programmas nosaukumam Mierinājums? Kaut kā gribas pašreizējā situācija, kad viss ir ļoti nervozs. Viss tas, kas notiek riņķī apkārt, kas notiek, kas veseli 2 gada mūsu koncertu darbību. Es runāju tieši par māksliniekiem, tie, kas uzstājās Mierinājums. Tās 2 dienas nomierināsimies, pēc tam jau redzēsim. Mums jau esot atļauts tagad uz svinēt jauno gadu, uz restorānu varēsim aiziet. Es ceru, ka tu man uzaicināsi. Vien labāk jau jums, tā kā vajadzētu. Jaunajā koncertu programmā dzied Latvijas Nacionālā teātra aktieris Guntars Grasbergs un jaunā dziedātāja Paula Saija. Guntars Grasbergs jau ir, protams, ir jau zināma vērtība. Jā, ļoti labs arī akties. Bet kas ir Paula Saija? Mēs meklējam jaunu balsi. Ja? Visu laiku mēs to darām. Es vismaz esmu to vienmēr darījis. Ja? Tas nav tik vienkārši. Jums vienu dienu piezvana pats maestro Raimonds Pauls un saka, tas noteikti ir ļoti saviņojoši, satraucoši. Saņemt zvanu no maestro un vispār satikties pirmo reizi dzīvē ar maestro ir satraucoši, bet es saku, tā patīkam satraucoši. Tas vēsta par tādām labām lietām. Viņš teica, ka tas jums ir tikai pats sākums. Es varu absolūti piekrist viņam, jā, noteikti, pats sākums. Joprojām studējat, jā? Jā, es studēju Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā džeza vokālu. Tātad jūs nebūsiet operu dziedātāji, jūs dziedāsiet džezu? Jā, džezu un dažādi žanrus ap to, funku un Latvijas estrādes mūziku. Ļoti, ļoti lieliski žanri, kuros, manuprāt, var apvienot visu. Tātad jums ir zema balss? Vai man ir zema balss? Grūti pateikt, es varbūt negribētu sevi ierindot tādā kādā kategorijā zema balss, augsta balss, bet ja tā runā, tad varbūt. Es tevi apskauju, bet nenosaucu vārdā. Tavs vārds ir vīns, vēl jaunam vārda trūks. Maestro, vai var lūgt jūs Ziemassvētku sveicienu panorāmas skatītājiem? Ir tik daudz jau tie standarta apsveikumi un viss tās veselības, pa ko šodien akko runāsim pa veselību. Centīsimies izdzīvot. To es arī novēju panorāmas uzticīgiem klausītājiem. Andrejs Valmārs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.